Kārlis Skalbe, pasaka par Vērdiņu. Pirtnieks Ansis stāvēja sutā kails un ar roku slaucīja acis un pieri, no kuras pilēja lielas sviedru lāsas. Ādas skotele viņam bija priekšā un kailās sarkanās kājas koka tupelēs. Visu dienu viņš bija uzcītīgi berzis un locījies, bet neviens viņam nekā nebija devis. Šodien, mīļais, man priekš tevis nekā nav. Paldies, līdz nākošai reizei. Tā šķīrās no viņa kungi, kuriem viņš aptinis savus cietos stipros pirkstus mīkstām baltām putām, visu dienu godbijīgi un uzmanīgi bija berzis muguru. Bet pirtnieks nežēlojās un gaidīja. Viņš zināja, ka šad un tad uz svētkiem, kad balts eņģelis stundām salst ārā un klauvē pie viscietākām sirdīm, līdz viņu ielaiž, arī viņu atcerēsies. Viņš bija pacietīgs un prata gaidīt, kad nesteigdamās atnāca viņa mazā Laime, kura noputējušām kājām staigāja gar nabaga ļaužu durvīm, izdalīdama savas mazās dāvaniņas. Viņa nevienu nespēja aplaimot pilnīgi, visur tā atstāja robu, bet viņa prata ļaudīm novērst acis no sava trūkuma un to brīdi padarīt gaišu. Pasniegdam adītu vilnas cepuri, viņa lika nabagam aiz prieka piemirst basās kājas, pasniegdama siltu karašiņu, ka nav malkas, ko krāsni iekurināt. Vakarā pa krēslu viņa skatījās kailās netīrās istabās, kur bērni spiedās kopā no bailēm un augstuma, tumšos, tukšos kaktos, kā rācenīši rudenī priekš salmas nakts uz lauka. Bet ko bija viņai darīt? Viņa bija nabaga ļaužu Laime, un Dievs viņai maz bija devis, un aizejotais sniedzās pakaļ daudz bālu roku, bet viņa varēja parādīt tik tukšu priekšautiņu. Nav vairāk, viņa teica un purināja savas baltās villaimes. Ja man pie drēbēm būs pielipis kāds labības grauds, tad viņš nokritīs. Un ja tur bija pieķērusies kāda sēkliņa no gaišā aizsaules dārza, tad pagalmā izauga zelta ābele vai gara pupa, pa kuras zariem var uzkāpt debesīs. Bet visbiežāk gan viņa pagriezusies pret pagraba logu, uz kura nebija ne priekškara, ne uzplaukuša zieda, pat ne nodzeltējuša puķi skāta vecā māla podām, no kura raudzījās tik pāris izmisušu acu, teica, otrais nākšu atkal. Viņa skatījās rūtī, kura bija melna kā tāpele un smaidīja ar savu bālo seju, kā maiga mēnesnīca rīta miglā, kaut pašai sirds lūzais sāpēm. Jā, viņa bija ļoti nelaimīga Laime, kur augšā viņai bija iedots pārāk sīks mērs priekš nabaga ļaudīm, kur pietrūka, vajadzēja izlīdzēties ar smaidu, ar tukšu cerību, aiz kuras nebija nekā cita, kā tās pašas grūtās dienas, kuras pilna istabās, kā kultras ūdens piles no caura jumta. Lēnām viņas sariešas pie griestiem, un tu dzirdi, kā pie kājām tev nokrīt netīrs, pelēks pilienis. Daudz gaidīju, daudz cerēju, bet Laime mani vīla. Nabaga ļaužu dzejnieks dziedāja. Bet ko Laimē bija darīt, ka viņai nebija vairāk kā šis saldais vilks? Viņa bija ļoti bēdīga, kad tai nebija ko dot. Tad viņa dienām nozuda meža biezumā, klausījās, kā strazdiņš dzied un balodas dūdo uz savas caurās līgstas malas. Viņai vajadzēja redzēt pieticību un prieku, lai varētu vēl ticēt Laimei. Viņa patiesi būtu atstājusies no amata un aizgājusi kalnā, vecā atraitņu namā, kur aiz loga ir tik tumšas eglis, tik garas ēnas un dzeltens mēnesis kā vaska ritenītes stāv pustumšā rūtī. Tur tik labi būtu vērkt garo atmiņas pavadienu. Bet viņa bija drusku burva mazā Laime, un kad baltā devēja roka bija pārāk skopa un vēsa, tā griezās pie vecā rudača zemes gara. Un tai dažreiz tiešām izdevās lietas, kādas atgadījās tikai vecos laikos. Paklausāties tik, kad Ansis piegāja pie apsvīdušā spoguļa, lai paskatītos savās sarkanajās acīs,
viņš piepeši ieraudzīja uz spoguļa malas zaļu vara vērdiņu. Mana māte arvien teica, kas labāks par uti, to paņem līdzi. Pirtnieks nodomāja un iebāza vērdiņu kabatā. Lai maza, bet laime, pirtnieks uz māju iedams domāja un aptaustīja vērdiņu kulē. Bet ko es darītu, ja es atrastu zelta gabalu tik lielu kā tas mēnesis? Viņš runāja pats ar sevi, skatīdamies mēnesī, kas spoši un apaļš karājās pār tumšiem namu jumtiem. Muļķa Ansi, mēnesis teica, tu jau sen mani esi atradis, vai es tev nespīdu kā tīrākais zelts? Hī, tu spīdi gan, bet nesildi. Bet ja man būtu zelta gabals tik liels kā tu, es gan zinu, ko darītu. Es uzceltu savai mātei siltu priežu istabiņu ar sarkanu skursteni uz jumta. Tad pa vakariem viņai nebūtu jāsēd tumsā. Tur vara lukturos degtu augstas baltas sveces kā mācītāja mājām, un nekad netrūktu sāls un maizes. Ko tu tur lielies ar savu zeltu? No vakara tu nāc vēlu augšā, un tad paskaties tikai pa augšas rūti un aizlien pie savām zvaigznēm. Bet ko es šovakar, lai pārnesu mājās? Tas domāja tālāk un gāja galvu noliecis gariem, smagiem soļiem. Viņš apstājās pret maiznīcu ar lielu kliņģeri uz durvīm, kura nosūbējušais līkums vāji zeltojās mēnesnīcā. Tur arvien par vērdiņu var kaut ko dabūt. Viņš iegāja maiznīcā. Maiznieks pat labāk kāpa augšā no cepļa pagraba ar brūnu kliņģerīšu pannu uz galvas. Cik maksā? Pirtnieks prasīja. Par vērdiņu 2. Maiznieks atteica un izlaida kliņģerīšus uz galda. Viņi vēl skrēdāja knikšķēdami, un pār viņiem vēl dvašoja krāsnas tveice. Ansis paņēma 2 un uzlika vērdiņu uz galda. Iedams viņš vienu sāka ēst, viņš bija ļoti izsalcis. Bet, kad viņš ar to bija galā, viņam vēl stiprāk sāka gribēties ēst, un otrs kliņģerītis tik silts gulēja kabatā un čukstēja. Apēd mani, apēd! Nevaru, es nesu tevi mātei. Nu nolauz tik radziņu, mātei jau vēl paliks. Ansis bāza roku kabatā un nolauza radziņu. Bet kliņģerītis silti spiedās klāt un čukstēja. Nu ņem vēl pusi, ko tu niekojies? Es jau nemaz neesmu tik mazs. Ansis nolauza un apēda vēl vienu pusi, bet tad viņš domāja, ko nu ies ar puskliņģeri mājā, un māte jau nemaz negaida un nezina, ka es dabūju vērdiņu, un Ansis apēda palieku. Tad tikai viņš saprata, ka apēdis abus kliņģerus un ka nu jāiet uz māju tušām rokām. Ak, velns! Būtu man vēl bijis vērdiņš! Ansis iesaucās un meklēja kabatās. Un to brīnumu! Tur tiešām bija vēl vesels vērdiņš. Vai tik tas nav laimes vērdiņš, kurš vienmēr paliek kabatā, izdod cik gribi? Ansis teica un viltīgi pats sev pametā ar acīm. Izmēģinās. Viņš gāja atpakaļ uz maiznīcu, paņēma vēl 2 kliņģerīšus un nolika vērdiņu uz galda. Palūkoja kabatā, vērdiņš kā bijis. Ahā, nu man ir skola rokām, Ansis priecīgs domāja un ņēma kliņģerīšus pāru pa pārai, maksādams pa vērdiņam, kamēr galds bija tukšs. Viņš piebāza ar tiem pilnas kules, piesēja lakatu un gāja laimīgs uz māju. Māt, nu mēs nekad vairs nesēdēsim vakarā bez maizes. Es atradu laimes vērdiņu, Ansis teica, pārnācis savā tumšā kaktā, no kura mēnesnīcā pacēlās viņam pretī mātes baltā galva. Viņš nolika tai nastu klēpī un izstāstīja visu, kas bija gadījies. Kur tad šis ir? Māte prasīja. Vai kāds zaļš kā zemē gulējis, viņa teica un pacēla vērdiņu savos tumšos, sarepējušos pirkstos pie pašām acīm. Saka, ka katra laime esot zemē aprakta, kas protot, tas atrodot. Tev jau dēls, viņa pati iekāpusi rokās. Glabā labi, kas tādu dabū, tā mūžam pietiek. Un Ansis vēl ilgi vakarā stāvēja pie loga,
grozīdams pirkstos brīnišķo vērdiņu. Otrā dienā viņš apvilka zaļo svētdienas kamzoli un izgāja pastaigāties. Viņš skatījās uz namiem un pārdotavu durvīs izkārtām precēm, uz mantām, ko ormaņi veda savos vezumos, it kā tas viss viņam piederētu. Tur ielā cēla jaunu namu. Strādnieks noliecies krāva ķieģeļus nestavās. Ko maksā ķieģelis? Ansis prasīja lūkodamies darbā. Vērdiņu gabalā. Strādnieks jokoja, un Ansis nogāja ķieģeļu ceplī, kur zemē ieraktas, zvēroja sarkanas krāsnes un visapkārt bija augstas ķieģeļu grēdas. Pār viņām vizēja kā rožaini pelni, kā putekļi no sakautušām rožu lapām. No šīm ķieģeļiem krauta augstas sienas pret vakar sauli. Tas būtu jauki. Un Ansis prasīja ķieģeļniekam, vai viņš ir ar mieru saņemt naudu par ķieģeļiem vērdiņos. Par ko vērdiņos? Es no vara ķieģeļus netaisu. Ja uz tirgu, tur ir mainītavas diezgan. Tur tu vari izmainīt savus vērdiņus zeltā un sudrabā. Ķieģeļnieks atbildēja. Ansis nokaunējies aizgāja. Otrā rītā agri viņš devās uz tirgu un ieņēma vietu pie naudas mijēja galda. Viņš lika un skaitīja vērdiņu pēc vērdiņa un pirka zeltu un sudrabu. Viņš stāvēja tur katru dienu noliecies pār naudas čupu, kā pieaudzis pie galda. Viņš mīja savu laimi zeltā un sudrabā. Viņš gribēja būt kungs pār šo pilsētu, kungs pār ielām, kur bija staigājis pie malas spiezdamies, sarāvies savās lupatās, kā nabaga pirtnieks. Visos pilsētas stūros viņam cēla namus, mūrnieki mūrēja un pacēlās līdz ar augošo namu, arvien augstāk debesīs. Lejā sēri un gaiši skanēja akmeņkaļu kalpi, galdnieki drāza garas zelta skaides, zāģi elsoja, darba un dzīvības prieka bija pilni visi stūri. Tikpat saimnieks sēdēja, noliecies pār naudas čupu, un viņa pierē pamazām ievilkās divas cietas, sausas grumbas. Viņam nebija laika pacelt acis, ik katrs svabats mirklis maksāja vērdiņu. Un kas gan bija ko redzēt? Visi šie nami, šīs teltis, viss šis tirgus bija tai netīrā naudas čupā, kas gulēja viņam priekšā. Par to varēja visu nopirkt. Saule gan nebija pērkama, bet viņā jau varēja sildīties katrs suns, kas izlaidies gulēja pie vārtiem. Reizēm pie viņa atnāca māte, uz spieķīša atsviedusies. Viņš tai ātri iespieda rokā svērdiņu. Nav vaļas, es dodu, kas tev vajadzīgs, bet ko mēs daudz runāsim? Ik katrs vārds man maksā vērdiņu. Un māte gāja atpakaļ uz savu tumšo kaktu, kur vēja lodāja caur izdrupušiem pakšiem un lietu spilēja no caurā jumta. Reiz dēls viņai bija solījis siltu priežu istabiņu, bet vai nu viņam bija vaļas tagad par to domāt? Un jaunos namos, ko viņš cēla, bija tik dārgi dzīvokļi, vai tur piederēja būt tik vecam un prastam cilvēkam? Viņa nespēja saprast dēla, bet ticēja viņam un bija uz viņu lepna. Viņas dēls bija tik bagāts un varens, vai vēl lielāku laimi vecumdienās varēja piedzīvot, bet, kad vakaros gar logu smagiem soļiem strādnieki nāca no darba mājām, viņa palika nemierīga un domāja, cik labi bija toreiz, kad Ansis pārnācis vakarā, nolieca galvu viņai klēpī un izsūdzēja savas bēdas. Tad viņam nebija nekā vairāk kā šīs bēdas, bet šais bēdās bija viņa sirds. Tā pagāja daudz gadu. Ansim piederēja jau puspilsētas, un visi viņu sauc par bagāto Ansi. Viņa namos bija ļaužu kā šūnās bišu, bez ikdienas raizēm un nelaimēm. Viņa sakrāja vēl šais akmeņu šūnās daudz draudzības un mīlestības, kā salda medus. Tik bagātam Ansim nebija drauga, izņemot vērdiņu, kurš no lielas lietošanas bija nobērsts sārts. Māte bija mirusi, un viņš nemeklēja vairs cilvēku. Draugi tik paņēma laiku. Agri vai vēlu viņš sēdēja noliecies pār naudas čupu,
Viņam bija izaugusi gara, sirma bārda, un viņa pirksti kā kukaiņi drebēdami rāpoja pa zelta un sudraba gabaliem. Bet kā koks, kas stāvējis taisni, nolīgst reiz, kad serde tam izžuvusi. Tā bagātais Ansis, kas vēl nebija redzēts, kādā svētdienā ieslēdzis savus vērdiņus dzeles pagrabā un izgāja aiz pilsētas pastaigāties. Laiks bija jauks, ļaudis gāja jautros baros ar draugiem, sievām un bērniem. Samīlējušies staigāja sadavušies rokās, bagātais Ansis vien īkņi novērsās no ļaudīm. Jo kā gan tik bagāts un varens kungs ies kopā ar visiem? Viņa vienīgais draugs gulēja tam kabatā, un viņa domas pastāvīgi grozījās ap to, kā zeltkājainas bites ap asins sarkanu ziedu. Bagātais Ansis nogriezās pa sānu ceļu un nonāca skaistā gravā un atrada tur vientuļu avotu. Zem ziediem nosniguša ievas cera, kurš lēnā vējā nometa pa pārslai garā zālē. Viņš noslaucīja pieri un nolaidās pie avota zemē. Zili un dzelteni tauriņi laidās no ziedu uz ziedu, paši kā vēja atrauti ziedi. Visapkārt sīca un zibēja brūni, zili un zeltaini kukainīši. Zāli uz leju kustināja klusas un sīkas ūdens straumas, kā mirdzoši sudraba vaguliņi, kuri nemierīgi lodāja gar viņa saknēm. Bagātais Ansis nolika cepuri un spieķi, un vējš uzpūta uz viņa pieres patīkamu miera sajūtu. Nē, te tiešām skaisti, viņš teica un noliecies lūkojās avotā. No skaidrā ūdeņa tam raudzījās pretī barga veča seja. Jā, tā bija viņa paša, bagātā Anša seja. Tā viņam ar vienu bija labi patikusi, un viņš izvilka no kabatas laimīgo vērtiņu un smaidīdams rādīja to savai bildei ūdenī. Un atspīdums smaidīja viņam pretī un rādīja sarkanu vara vērdiņu, kurš asi kvēloja uz avota mierīgā zaļganā līmeņa. Bagātais Ansis vēl nekad nebija bijis tik tuvu laimei, kā šinī brīdī, bet taisni šinī brīdī vērdiņš izkrita viņam no rokām un ievēlās ūdenī. Un avota dibenā uz baltā mutuļa, kas nerimstoši nāca no zemes augšā, šūpodamies pacēlās sarkans vēlniņš un smiedamies izplēta rokas. Uz redzēšanos Ansi, viņš locīdamies smējās, un viņa vārdi nāca no avota dibena augšā kā sarkani burbuļi. Nu, es esmu tīrs, un tu vari iet, man vairs tevis nevajaga. Viss, kas man bija virsū, nu ir pie tavām rokām. Redz, kādu tu man esi noberzis sārtu. Tu gan domāji, ka tu biji kungs. Kungs biju es, un tu mazgāji man muguru. Es zinu, Ansi, tu sapņoji reiz par lielu un laimīgu dzīvi, bet ko tu darīji? Ko tu darīji? Visu mūžu tu berzi nabaga vēlniņa. Tu gribēji būt kungs, bet biji un paliki tikai pirtnieks. Avots mutuļoja un šņāca, un Ansis bailēs drabēdams atrāva seju. Bet vēlniņš sārts un jauns atgriezās elles liesmās. Ansis izplēta rokas un gribēja skriet viņam pakaļ, bet viņam priekšā bija tikai sajaukts avots, no kura nāca baiga sēra smaka. Kad bagātais Ansis lēni vilkās uz māju, tam ausīs skanēja, it kā viņš būtu ar tukšu vidu. Tā nobeidza viņš savu dzīvi ar tukšumu krūtīs. Viņa sirdi vairs neatrada jauna mīlestība, un pirkstus, kuri bija raduši tikai raust, vairs nespēja atliekt saldā devēja vara. Kad Ansis bija aizgājis, ievu krūms sakustējās, un viņa vietā parādījās pati laime savās baltās villainēs. Viņa piegāja pie avota, kura ūdens atkal bija maigs un zaļš kā zāle, un noliecās par to. Klusa, pelēka asariņa iekrita skaidrā ūdenī, un ūdens no tā laika avotā tapa rūgts. Bet laime nozuda atkal meža dziļumā.
un zvejnieks cilādams vakarā tukšo tarbu un arājis, slaucīdams sviedrus, grūtās vagas galā nopūtās. Dievs vien zina, kur mana laime palikusi, kā ūdenī iekritusi. Bet laime domāja, cik labi būtu tur kalnā, tusā mājā, kur logā raugās mīļš, apaļš vaska mēnestiņš. Tur krēslā būtu tik labi vērkt savu garo skumjo pavadienu.